Re, viss ēters ir te! Šodien un rīt Kuldīgā notiks jau otrais demokrātijas festivāls. Svētku rīkošanā varēja iesaistīties jebkurš interesents, tādēļ rezultātā tapusi plaša programma, kas sastāv no vairāk nekā 30 pasākumiem un arī cita veida aktivitātēm. Šeit esam sazinājušies ar Kurzemes NVO projektu vadītāju Maiju Jankovsku. Labrīt! Labrīt! Jā, mēs jau minējām nu pat, ka demokrātijas festivāls notiek otro reizi, un tiem, kuri nezina, atgādiniet, kāda ir galvenā festivāla ideja un arī sasniedzamie mērķi. Nu, mēs šodien un rīt svinēsim svētkus par godu demokrātijai, un svinēsim to visdažādākajos veidos. Būs sarunas, būs darbnīcas. Doma ir aktualizēt to, cik svarīga ir demokrātija, un ka tā nav kaut kāda pašsaprotama lieta, to var arī pazaudēt. Doma ir kopt nepieciešamās prasmes, lai labi dzīvotu demokrātiskā sabiedrībā, veicināt iecietību, cieņpilnu komunikāciju un citas daudzas svarīgas lietas. Kas varbūt būs tie pasākumi, uz kuriem aicināsiet tieši cilvēks, un vai būs pasākumi visu vecumu pilsoņiem? Jā, nu, sākam mēs šodien, vakarā, pulkstens 6:00 ar demokrātijas kafēnīcu, kas ir mūsu lielais atklāšanas pasākums, un tas notiks zīmīgā vietā, Kuldīgas vecajos kapos, arī pieminot tos cilvēkus, kas Ukrainā šobrīd cīnās par to, lai viņiem būtu demokrātija. Un tas ir tāds jauks sarunu vakars, kur mēs aicinām slepenus viesus, apmeklētāji tiek sasēdināt pēc nejaušības principa pie galdiņiem, notiek sarunas. Iepriekš nevar zināt, ar ko sarunāsies, par ko sarunāsies, bet tas vienmēr ir brīnišķīgs piedzīvojums. Un tad rīt mēs visas dienas garumā, sākot no 2011. Savukārt pulcējamies uz ielas, uz māla ielas, un tur tad ir viss dažādākās aktivitātes dažādām vecuma grupām, sākot no pavisam maziņiem demokrātiem, sagatavot bērnu programmu līdz pat pieaugušajiem. Un arī šodien, starp citu, ir vēl iespēja, ir tā doma, nu, kā es brauku, ko es tur darīšu. Bērni, arī demokrātijas kafēnīcas laikā pieteikt, lai mazie bērni dodas uz izklaižu centru Brīnumzem, kur viņus pieskatīs, kamēr vecāki sarunājās. Nu redz, visām paaudzēm, bet nu, interesanti, ka otrā festivāla diena iesāksies ar demokrātijas garšu, jeb kopību pikniku, un domājot par to demokrātijas garšu, protams, citā nozīmē, par šodienu, šajā laikā, kurā dzīvojam, kā jūs teikt, kas raksturīgs tādai veselīgai demokrātijas ēdienkartei? Nu, man liekas, galvenais mums būtu kaut kā mazināt to polarizāciju, radikalizāciju un mēģināt to garšu tādu maigāku dabūt gan savstarpējā komunikācijā arī, nu, tādu prātīgu garšu, domājot par to, lai tas uzturs būtu veselīgs ilgtermiņā. Nu jā, nemesties kaut kādos trakos garšas piedzīvojumos, bet kaut kādos fast foodos, bet jā, veidot to mūsu demokrātiju tādu ilgtspējīgu un jēgpilnu. Maija, demokrātija nav tā vienkāršākā tēma, par kuru runāt un ko stāstīt un mācīt. Vai jūs pieredze ir liecina par to, ka cilvēks uzrunā šādas arī ļoti, nu, tādas ikdienā būtiskas, bet grūtas tēmas? Nu, tā noteikti nebūs vispopulārākā tēma, un savā ziņā tā ir drosme nosaukt festivālu demokrātijas vārdā, bet nu, mēs to mēģinām darīt tā, lai tas būtu aizraujoši, neierasti, izklaidējoši, un tad jau tos cilvēkus ievelk. Un plus vēl mēs tiešām aicinām cilvēkus pašus radīt šo svētkus. Tātad mēs Kurzemes NVO centrs esam tikai platforma, Un pasākumi, kas ir pieteikti festivālā, tie ir gan vietējās kopienas radīt, gan ir atsaukušās vairākas nacionāla līmeņa organizācijas. Un tad jā, tā kopīgi darbojoties, veidojot un gan radot saturu, gan arī kopīgi krāsojot dekorācijas, tad tas viss ievelk. Un man liekas, ka tā savstarpējā savstarpējās attiecības, kas veidojas radot šādu festivālu, laikam ir pat, man liekas, viens no lielākajiem ieguvumiem, jo jā, tas veicina to savstarpēju uzticēšanos, kas mums sabiedrībā radikāli pietrūkst, tas
palīdz mums mācīties sadarboties, un bez šīm lietām demokrātija vienkārši nav iespējama. Nu, ko mēs noteikti ceram, ka tas arī izdosies šajā reizē, un apmeklētāji tiešām novērtēs arī festivāla izvirzītos mērķus, uzdevumus sasniedzamos, un lai tiešām viss veiksmīgi šoreiz arī. Paldies par sarunu! Paldies, Kurzemē, projektu vadītāja Maija Jankovska bija mūsu saruna.